Tie, kas varbūt šajās dienās plāno apmeklēt Vidusjūras reģionu, jārēķinās, ka tur ir visai lietains laiks. Nedēļas sākumā un arī vakar daudzviet Spānijas dienvidu austrumu piekrasti un arī Maljorkas salu skāra ļoti spēcīgas lietusgāzes, atnesot arī krusu. Šajos video redzam tieši Palmas lidosta, kura slīkst ūdenī. Uz vairākām stundām tika, protams, atcelti visi avio reisi un iedarbināta arī tāda trauksmes plūdu sistēma, lai novērstu šo te lielo ūdens pieplūdumu, jo, kā aprēķināja, tad dažviet 45 līdz 90 litri ūdens stundas laikā nolīja tieši Palmas lidostas apvidū un reģionā. Un arī visai lietains laiks nedēļas sākumā, tas gan vairāk pirmdien bija novērojams Spānijas dienvidu austrumu piekrastē Mursijas apkaimē, kur arī ļoti stipras lietusgāzes dažbrīd arī ar krūsu atnesa pamatīgus plūdus, apludinot ielas un pārvēršot tās burtiski upes straumēs. Protams, daudz dažādi arī postījumi un nebūšanas iedzīvotājiem, ar ko nācās saskarties. Un jāteic, jā, ka arī šodien visai nepastāvīgi laikapstākļi gaidām gan Spānijas dienvidu austrumu piekrastē, gan arī Maljorkas salā. Latvijā tādā ziņā laikapstākļi būs krietni vien mierīgāki, varbūt nedaudz par vēsu, bet nu, kādam varbūt arī patiks tieši šādi laikapstākļi. Rīts vēl ir saulēni, šobrīd nokrišņa nav un gaisa temperatūra no 10 līdz 13 grādiem, bet dienas laikā gan būs mainīgs mākoņu daudzums, saulēnāka diena ir gaidāma Kurzemē, vairāk mākoņu būs valsts austrumos, un dienas gaitā atsevišķi lietus mākoņi atnesīs lietu valsts centrālajā daļā arī valsts austrumos vietām, iespējams arī pērkona negaiss. Valdošais būs mērens, dienvidu rietumu vējš, kas piekrastē būs brāzmains, un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 16-17 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz 19, valsts austrumos gaisa temperatūra no 17 līdz 20 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra 11 grādi un ir neliels mākoņu daudzums dienas laikā jārēķinās, ka brīžiem nedaudz uzlīs un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 18-19 grādiem. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmēns rietumu dienvidrietumu vējš.